Es vēl palūkšu Agnesim, lai viņa pastāsta savu pieredzi. Mēs mums nezināja, ka viņai sāp muguru. Staigā tik ņipri, nu jau viss kārtībā, jā. Pastāsti. Sveiki visiem, esmu Agnese. Man muguras problēmas sākās diezgan agri, kad 25 gados. Biju aizgājis pie ārsta un ārsts teica, ka man jau ir sācis nolietoties skrimslis. Biju diezgan šokēti, jo domāju, man ir tikai 25 gadi, kā te tā, domāju, skrimslis nolietojas, nezinu, daudz vēlākā vecumā, bet viņš teica, nē, man jau ir sācies nolietoties, un man jāstiprina muguras muskuļi. Tad, kad man mugura sāpēja, tad es to darīju, bet tad, kad pārgāju sāpes, tad es to nedarīju. Un sāpes bija ik pa laikam, es staigāju pie fizioterapeitiem, uz masāžām, un es pārgāju. Bet pagājušā gada rudenī, kārtējā reizi man atkal sāka sāpēt mugura, es atkal gāju pie savas fizioterapeitas un masieres, Annas. Viņa ir zelta rociņas, jo viņa vienmēr man ir palīdzējis, bet šoreiz man nelīdzēja. Ne fizioterapija, ne masāža, sāpes pieņēmās. Bija tā, ka man katrs solis bija tādas sāpes, ka man tuvu raudāšanai bija. Un no rītiem nevarēja pieliekties pie izlietnes. Un biju diezgan ierobežota kustībās, kad būtībā es eksistēju, nevis dzīvoju, tas nesagādāja vairs prieku dzīvot. Un masieri man ieteica uztaisīt MRT. Uztaisīja MRT, un ārsts teica, izskatās diezgan bēdīgi, diska viena vispār nav, un skrimšļi ir nolietojušies un beržas kauls pret kaulu. Viņš teica, darīt tur vairs būtībā neko nevar, pretsāpju zāles, josta jānaisā, un kad vairs vispār nevarēšu izturēt, tad būs operācijā, kad mans mugurkauls tiks iecementēts, un tā daļa paliks tad nekustīga. Un tas viss notika Vācijā. Sāku lietot pretsāpju zāles, jostu nenopirku, jo es zinu, ka josta atslābina muskuļus, bet būtībā viņi ir jāstiprina, tādēļ jostu nenopirku. Bet pretsāpju zāles lietoju apmēram, nezinu, kad mēnesi, dažādas, pat ļoti, ļoti stipras, ko dot pat onkoloģiski slimiem cilvēkiem. Un tad nejauši es uzdūros uz Korāļu klubu. Un domāju, būs, jā, nav ko zaudēt, ir jāpamēģina Korāļu kluba produkti. Un man ieteica lietot, es iztīrījos, detoksu sāku dzert, un trīs produktus vēl papildus. Tas bija posvēlija, magnēzijas un grifonija. Šos te trīs produktus vēl papildus detoksam lietoju. Un man jau pēc 4 dienām, es vairs pretsāpi nelietoju, pēc 4 dienām sāku just, ka tās sāpes sāk atkāpties. Un būtībā viņas bija mazinājušās, es jau varēju normāli paiet, pieliekties, bet nu, man viņas bija vēl šad tad. Un tagad kopš 3 nedēļām es lietoju Bileronu. Man atkārt jāsaka, es biju pat aizmirsusi, ka man ir muguras problēmas, jo man sāpju vairs nav. Es mans plāns tagad ir lietot līdz beigām iziet to kursu. Tad es vēlreiz attīrīšos un vēlreiz iziešu kursu. Un gribu uztaisīt MRT, lai es jums varu prezentēt pirms un pēc. Paldies!